Diriģenta Normunds Šnee vadītais orķestris Simfonieta Rīgas sezonas noslēguma koncertam 3. jūnija vakarā izvēlējies Sergeja Prokofjeva otro klavieru koncertu. Tam līdzās Jozefa Haidna 87. simfonija. Abi opus pirmatskaņojumi piedzīvojuši Parīzē. Haidna 1787. Gadā, Sergeja Prokofjeva 1924. Gadā. Haidns pasniedz roku Prokofjevam, un viņš to sirsnīgi paspiež caur klasisko simfoniju, bet šī interese, domāju, pret Haidnu viņam ir cauri un cauri, gandrīz, domāju, līdz dzīves beigām, kur viņš pat raksta savus vistraģiskākos un dramatiskākos darbus. Koncerta pirmais variants sadega, un pēc 10 gadiem viņam šis darbs nozīmē tik daudz, ka viņš viņu atjaunoja, viņš viņu burtiski uzrakstīja no jauna. Un tas ir veltīts viņa draugu piemiņai, kurš izdarīja pašnāvību. Un, nu, tas ir ārkārtīgi personisks opus, un šeit ir tik daudz krāsu un tik daudz emociju. Prokofjeva simfonijas atskaņojumam aicināts augstu novērtētais uzbeku pianists Behzods Abdurājumovs. Viņš Rīgā ieradīsies tieši no koncertiem Ņujorkā. Viņa virtuozitāte un tas viņa tehnika, es domāju, ka viņš var notpēlēt vispār jebko, un viņa tempi, kas piešķir muzikai šo te enerģiju, taču viņš māk izlasīt starp notīm vēl kaut ko vairāk. Haidna La Major simfonija ir pēdējā no 6 Parīzes cikla simfonijām. Tā ir enerģijas un viegli un piestrāvot. Menuets, kas man šķiet ir pilnīgi nepieradināts un ass un stūrains pat savā ziņā, kam kontrastē, protams, trio, robojas pilnīgi neprasto diapazonu līdz 3. oktavas mītajos laikos. Tas, man liekas, pat ne katram vispār spēlētājiem bija pa spēkam. Orķestra simfonija Rīgas 17. Sezona aizvērtējusi spoži. Skatītāji aplausi novērtējuši mūziķi ieguldīto darbu un diriģenta Normunda Šnee izvēlētās daudzveidīgās programmas. No koncerta gribā, protams, palika brīnišķīgas atmiņas. Jā. Nu, tās sajūtas patiesībā jau joprojām tā nevar īsti aizmirst. Nu, man ļoti patīk tā kopmuzicēšana bijusi, kas mums, manuprāt, ir šīs sezonas laikā ir bijusi ļoti dažāda. Priekš manis personīgi ļoti svarīgs notikums bija Romitelli video operas Index of Metals priekšnesums Liepājā. Jo šis darbs ir pilnīgi unikāls ar savu ieceri, ar savu izveidu, ar savu instrumentāciju, ar to, kā tas vispār ir izveidots. Orķestra Simfonieta Rīgas sezonas noslēguma koncerts 3. jūnijā Lielajā ģildē. Koncerts norisinās Rīgas festivāla ietveros. Ilze Stranga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.